Re, viss ēters ir te! Rīta Cēsīs ar vairāk nekā 250 pasākumiem uz 33 skatuvēm norisināsies jau 8. Sarunu festivāla slāmpa. Tēma loks dažāds. Festivālā būs arī sabiedrisko mediju skatuve, bet par festivālu norisi plašāk šorīt mums pastāstīs lampas direktori Ieva Morits. Labrīt! Labrīt! Es atceros, ka mēneša sākumā mēs runājām ar jums arī par festivālu lampu, un tad tā, nu, vēl nepilns mēnesis atlīdz līdz festivālam. Nu, šodien mēs sākām vēl nepilna, nu, vēl diena atlikos līdz festivāla sākumam. Kāda gatavība, kādas sajūtas? Producentu komanda ir Cēsīs jau kopš pirmdienas. Cēsis ir tiešām pārvērtušās mazliet. Skatuves ir nu, gandrīz vai sabūvētas, viss notiek, dekorācijas arī tiek izvietotas. Viss šīs 33 dažādās teltis, skatuves vietas tiek pamazām apdzīvotas. Tā kā būs ļoti, ļoti skaisti. Ja mūzikas festivālu organizatoriem mēs parasti jautājam par mākslinieku tā dēvēto line-up, ja sarakstu, tad līdzīgi mēs gribētu jautāt arī jums par tematiem. Cik plaši būs tas loks un ko tad īsti dalībniekiem sagaidīt? Jā. Tēma loks, kā ir gadus festivālā, ir ļoti, ļoti plaši. Principā var atrast diskusijas sarunas notikumus par jebkuru sabiedrībā aktuālu jautājumu. Drošība, ekonomika, politiskie procesi, saimnes vēlēšanās tuvojās, veselība, izglītības kvalitāte. Un es cilvēkiem ļoti, ļoti ieteiktu pastudēt festivāla programmu mājaslapā, jo no šiem 270 pasākumiem es, protams, nevaru, es pat nevaru visu 33 vietas nosaukt, bet es ieteiktu cilvēkiem paskatīties gan festivāla mājaslapā, gan arī mēs esam izveidojuši ērtu aplikāciju, kur var tiešām labi iepazīties ar tiem notikumiem, kas būs festivālā, un arī izmantot meklētāju funkciju, piemēram, ja cilvēkam interesē, es nezinu, garīguma tēma, ja tad ievedot vārdu garīgums, viņš uzreiz ieraudzīs visus tos pasākumus, kas par šo tēmu ir festivālā. Tā kā izmantojiet programmas meklētāju rīkus, lai sameklētu tiešām to sarunu vai notikumu, kas visvairāk arī cilvēkiem interesē. www.festivalslampa.lv tad ir šī vieta, kur arī pašāk šo programmu var iepazīt. Bet sakiet, kā ir ar pašiem mazākajiem festivāla apmeklētājiem? Nav aizmirst arī par tiem, un kas tad uzrunās šo auditoriju? Jā, ļoti, ļoti gaidam ģimenes ar bērniem. Tik tiešām ņemiet visu vecumu bērnus līdzi, jo būs darīt pilnīgi visiem ko. Un pat būs, mēs īpaši arī esam parūpējušies par jaunajām mamjām, kas brauc ar mazuļiem. Arī viņām būs radīta ērta vieta, kur pārtīt vai pabarot bērniņu. Respektīvi, mazajiem bērniem mini lampa ir atkal atgriezus. Pēc diviem attālinātajiem gadiem ir brīnišķīga programma, kur bērni varēs gan piedzīvot mežu, gan kosmosa izziņas centru, gan noskatīties teātri izrādi, spēlēt spēles. Bērniem tiešām laba programma. Tad jauniešiem un pusaudžiem, ņemot vērā to, ka šis ir Eiropas jaunatnes gads, ir arī atsevišķa liela laba vieta. Viss skaistais Riekstu kalns Cēspils parkā. To iekaro jaunieši ar nopietnām, nenopietnām sarunām un arī būs atsevišķi jauniešiem par ilgspēju. Nu, tā noris vieta, Svedbank B-Leavers programma, kur dažādi TikTok un influenceru vadībā jaunie cilvēki varēs veidot saturu un dažādas labas darbnīcas piedzīvot. Jā, bet nu jāteic iepriekš, viens no tādiem top pasākumiem lampā, tas ir bijis politiķa cepiens, arī politiķa diskotēka. Šogad politiķa Tinderi jūs mums solījāt. Nu, kas tad īsti tur notiksies? Jā, nu šis ir priekšvēlēšana laiks, vai ne? Vēlēšanām gatavojamies, un līdz ar to tiešām visdažādākie formāti, kā cilvēki arī var sekot aktuālajām politiskajām norisēm un satikt dažādas politiķas. Politiķa Tinderi varēs paskatīties, nu kā pa labu, pa kreisi, vai kas ir dažādi partiju politiskie uzstādījumi, un cilvēki varēs savus simpātijas vērtēt. Taču, protams, arī tradicionālais formāts politiķu cepiens notiks un arī politiķu disko. Tātad politiķu disko ir piekdienas vakarā un politiķu cepiens ir sestdienas vakarā, jau kā tradicionāli noslēdzošais lielais pasākums. Ko cepināsiet šogad? Šogad mēs cepinām 4 politiķus, 2 ministri, Artūrs Toms Plešs un Anita Muižniece, Edgars Tavars, Latvijas zaļās partijas vadītājs un Antoņiņa Nāša progresīvie. Tā kā dažādas sievietes, vīrieši, dažādi politiskie uzskati, būs jautri un karsti. Bet plaši pārstāvēt festivālā būs arī sabiedriskie mediji, gan Latvijas televīzija, gan Latvijas radio, un arī sabiedrisko mediju portāls lsm.lv. Nosaukšu dažas no tēmām, plus audzis un 16 plus sarunu mana dzīve TikTok, Rus LSM diskusija pašcenzūra žurnālista darbā, iegūmi un riski, Simgam kultūras diskusija piemeklis uzvērs parkā mākslas un vēstures krustugunīs, arī žurnālistu un sportistu attiecību ietekmu uz saturu podkāsta sporta studija ieraksts un saruna karš fronts līnijā un informatīvajā laukā, kā strādā žurnālisti. Un šobrīd palūksim režisorei parādīt nelielu ieskatu, kas tad gaidāms uz sabiedrisko mediju skatuves festivālā lampa.
Mums katram ir savs viedoklis. Tāpēc sarunām ir nozīme. Paralēlā dzīve sociālajos tīklos. Pareizais un nepareizais. No simtgadīgas mākslas līdz 21. Gadsimta informatīvajiem laukam. Žurnālista darbs un atbildība pret sabiedrību. Virtuālā realitāte un kara realitāte. Diskusijas, sarunas, interaktīvas performances un podkāstu ieraksti. Tā ir sabiedrisko mediju skatuve. Saruna festivālā Lampa. Tiekamies 1. un 2. Jūlijā Cēsīs, kā arī tiešraidēs Latvijas radio, Latvijas televīzijā un portālā lsm.lv. Nu, lūk, tas sagaida festivāla Lampa dalībnieks apmeklētājs uz sabiedrisko mediju skatuves, bet noslēdzot mūsu sarunu, kas ir tas, ko ik viens apmeklētājs, arī ik viens dalībnieks noteikti iegūs, ja piedalās festivālā Lampa? Es domāju, tā ir brīnišķīga iespēja tādā ātrā, koncentrētā veidā sajust un saprast, kas ir Latvijā šobrīd aktuālās karstās tēmas, uzzināt kaut ko jaunu viennozīmīgi, satikt cilvēkus, beidzot pakomunicēt, parunāties, arī ļauties tādām nejaušām satikšanās reizēm visā Cēsu skaistajā pilsētā un vienkārši pabaudīt vasaru, pabaudīt foršu atmosfēru, pabaudīt festivālu. Nu, ko Cēsis patiešām kļūst par ārkārtīgi plašu tikšanās vietu šajā nedēļas nogalē. Lai izdodas, lai labu laikapstākļu, lai daudz ražīgu sarunu, daudz labu ražīgu runātāju. Paldies šorīt par Paldies, sarunu. Tiksimies Cēsīs. Paldies. Paldies, Ieva Morica, Festivāla Lampa vadītāja, šorīt pie direktora, šorīt pie mums rīt panorāmā. Bet vēl saistībā ar sarunu Festivāla Lampu, sestdien būs arī papildu vilcienu maršrutā Rīga Cēsis. Un tad sestdien 2. jūlijā 8:25 no rīta no Rīgas aties vilciens uz Cēsīm. Un atpakaļ uz Rīgu sarunu Festivāla Lampu apmeklētājs aizdīs divi īpaši norīkot vilcieni. 2. jūlijā vilciens no Cēsīm aties 10:01 naktī, bet naktī no 2. uz 3. jūliju pusnaktī tieši 0000, tā kā jā, ir iespēja arī ar sabiedrisko transportu gan tur, gan apakaļ papildu.